На четвертой, одна восьмая или что? На четвертой. Sākās ceturto fināla spēle. Ivo Šmits, Vadims Emeļjanovs. Pirmais izstiens Ivo. Ļoti kvalitatīvi. Trīs bumbas, bet samērā vienkārši bumba. Ivo nokļūdās. Ļaujot Vadimam turpināt. Vadimam arī nepārāk veiksmīga atspēle, nu, principā Ivo var turpināt no tās pašas pozīcijas, kur bija pirms tam. Kaut kas netipisks. Abiem spēlētiem uz gana vienkārši bumbu, pieļauts divas kļūdas. Domāju, ka pirmais frames tāds abi divi spēlētāji. Redzīt, ka pielāgojās galdam, pielāgojas spēles ritmam. Pēc pirmā frame 1-0. Apriškam mikrofonu. Lai tu varētu mums kaut ko pateikt? Čau! Es spēlēju slikti, neskatīties. Noteikās vēl viena ceturtajā fināla tiek uzsākt spēle. Aivars Reinbergs, Gats Staube. Gats iepriekšējā kārtā kontrā 7-6 uzvarēja Gunter Grīnu. Šovakar mums ir pēdējais ceturtajā fināla spēles un rīt 2012. Latvijas čempionāts
0-9. Turpināsies ar divām pusfināla spēlēm un vēlāk arī fināls. Kā pirmais pusfinālists ir iekļuvis Kristofers Darbi, kurš visai pārliecinošs rezultāts 7-2 pārspēja Maksimu Draganu. Un šovakar vēl bez šīm te divām spēlēm, ko mēs šo vienu, ko mēs skatāmies, kas notiekās blakām, būs vēl viena ceturtdaļa fināla spēle, kurā savu dalību jau nodrošinājis ir Ivo Ulmanis. Viņš kontrā vinnēja Gunter Timmermann 7-6. Un uz doto momentu mēs gaidām, kā nospēlēs Pēters Ermansons ar Eduardu Vaļēgo. Atiecīgi tā pāri uzvarētājs spēlējas ceturtajā finālā ar Ivo Ulmani. Čempionāts šodien tika uzsākts 12. Dienā. Nu, tagad tuvojās jau pusnakts. Spēlētāji, kas tiek līdz 4. Finālā, līdz play-off zonai, sanāk ļoti gara un pilna diena. Iespējams, jā. Klubā būtu iespēja spēlēt uz vairāk galdiem. Turnīrs norisinātos vienā dienā un nedaudz raitāk, bet nu, tā situācija tāda, kā ir, tā ir. Visai kvalitatīva. Jo salīdzinājumā pirmo frame jo darbojās šajā. Kas nevarētu traucēt veiksmīgi pabeigt šo frame un izrazīties jau nelielā vadībā rezultāti 2-0. Tāpat tās kā priekšspēles arī tagad ceturtajā finālā tiek spēlēts līdz kādu dalībnieku 7 uzvarētajiem frameiem. Trešo frame uzsāk Ivo. Atgan, ka pirmajā frame, kurā arī uzsāk Ivo no istien. Uzreiz sakrit trīs bumbas, bet pēc tam abi spēlētāji pieļāva vairākas kļūdes. Es kīvā būs jāizmanto pušu. Jau balto bumbu nosedz gan 8. Gan 2. Nu, ir jāizmanto labais garais bords. Nu, jau pasaka pušu. Nu, tagad ir atkarīgs no Vadima. Vai viņš pieņems pozīciju, vai arī viņš pieņem pozīciju. Visticamākais, ka būs atspēle. Tā arī notiekās. Nu, tagad no šajienas grūti pateikt. Jā, īsti labi neredz, bet no, es domāju, jau izmantojot īso bordu. Nē, tomēr pieļauj kļūdu. Nu,
nedaudz, bet tomēr pietrūk. Pirms šī mača kā rezervēja pavērot, ka Ivo trenējās dažādas izgājienas, izmantojot bortus. Bet tikmēr nu, atkal izstāsts galda ir gan tāda viegla. Nu, vieglas bumbu izkārtējums, kas, domāju, ka Ivo nevajadzētu rasties pa grūtībām. Paņemt arī trešo frēmu. Ivo, tagad drīkst skatīties? Tagad drīkst skatīties? Uz spēli. Nu, tu teici, ka tu slikti spēlē pirmo frame, ka labāk neskatīties. Nē, nu ir daudz kļūt, bet nu... Man te vienkārši Facebookā jautā, vai drīkst vai nedrīkst. Es varu labāk. Kas? Es varu labāk. Tu vari, vari, protams. Vadīms, paņēma pauzi? Nē, nu labi, šito partiju tagad tas nu, nebija varbūt iztijās. Viss jau īstenībā, kad citi iekšā viss skaisti, viss liekas vienkārši. Nē, jā. Nekas nav vienkārši. Bet, nu jā, šito es nospēlēju pietiekam kvalitāti. Šito partiju man pretenzija pa lielam nav, nu tā. Nē, pirmais frames iztiesies, ko tu parasti saka, pirmajā frēmā pierod pie galda tur. Man bija labi izstienas, es esmu to... Ne, jūs tur uz otro bumbu... Man aizēja savākt pirmo frēmu, es esmu ļoti labi, un patiko, un tur nebija nekas tāds. Nu. Bet tā bija divi jūs tur nu, lažojāt. Jā, nu, bet tas jau viss no nerviem. Nu jā, nu jā. Nu, ne, nu, spriedzes nevis no nerviem drīzāk, tā. Nervi vēl nav iestrādājis. Ja nervi iestrādājis, tad ir... Es neteikšu rūpi. Nu jā. Tāpēc mēs viņus nomērdējam. Ko? Tad kā mums ir pārtraukums, mums arī atļaušos saisēt. Nu, atļaujies. Jā. Vadīms Emiļānos pie savu iztēni paņēmis. Taimautu, nu, to atgriežamies, burtiski pēc divām, trijām minūtēm. Thank you.
Nā, tad spēle turpinās. Diemžēl jākomentē vienam, jo nu pat kā arī sākās pēdējā ceturtajā fināla spēle starp Ivo Ulmeni un Pēteru Ermansonu. Nedaudz jāpalobo pašam sevi, jo Pēteris astoto finālā spēlē nevis ar Eduardu Vaļēgovu, bet ar Oļegu Demjanovu. Kā es jau parunāju Pēteru, Pēteris teica, ka bija vadībā 6-1, tad ļāva Oļegam nedaudz pietuvoties, bet gala rezultātā 7-4, tomēr Pēteris uzvarēja. Nu, principā, ja mēs skatāmies uz top 8 spēlētājiem, kas šajā pool 9 čempionātā spēlē, tad nu, Maksims pēdējos turnīros gana bieži ir jau 4. Finālās, pusfinālās spēlēs, bet nē, šodien labu sniegumu arī demonstrē Gats Taugi, kurš, kā teica, sākumā ar nevisai veiksmīgu spēli, bet tomēr ar katru nākamo kārtu savu spēli uzlabojot, ir nokļūst līdz 4. Finālā, kurā viņš dotajā momentā pie blakus galda spēlē ar Aivaru Renbergu. Ceturto frēmu uzsāka Vadims Emiljānovs. Mēs arī redzam tālākajā fonā, kā reizi tur notiekās spēles starp Ivo un Pēteri. Nu jā, un te tikko mēs redzējām, kā Šmīts. Nu, nevarētu teikt, ka sarežģīts situācijas, bet nu jā, nokļūdījās un dod iespēju Vadimam. Iespējams pat arī novest ceturto frēmu līdz galam. Tāds arī. Notiekās un Vadims paņem šo frēmu. Rezultāts 3-1. Pat kā ir noslēdzās trešais frames pie blakus golda. Rezultāts 2-1 Aivaru labā. Ceturto frame uzsāk Gats Taube. Bet mums sākās piektais frames. Divo ir standarta punkti, no kur viņš izsita. Nu, astotā bumi kā iekrit tālajā labajā lūzā, bet iztās, ka pirmo bumu to brīvu uzstraucē septītāji nedaudz priekšā. Es domāju, ka es, ja Ivo neredz, jau tik grūti saprast, viņš redz, neredz. Es domāju, ja viņš neredz, tad jātais atspēle. Tā. Ivo un Pēteru duelī pirmo frēmu paņēma Pēters.
labs sitiens. Thank you.
Thank you.
pēdējos frēmus. Viņš tās, ka vadības nekādīgi nevar atrast savu spēli. Savukārt Šmitam pilnīgi pretēji. Pagaidām viņš citiem vairāk un mazāk tiek veikt kvalitīvu. Tā situācija pārējos ceturtajā fināla pāros ir 5-2 Aivars pret Gati un 4-1 Pēters Ivo. Traucē vidus lūzīvo, viņš tāda piesardzīga situāta, bet sastāvumu nodums jau pa lūpu. Jā, jautājums, kāpēc vadījums tik spēcīgi. Jā, jā, var, var. Tā, Vadims paņem otro frēmu un rezultāts 5-2. Balīgos nevienu nevar paņemt, tāpēc, ka klubā uz to momentu ir S1 un 1, 2, 3, 4, 5, 6 spēlētāji, kur ir spēlē. Tāpēc man te nākās gan vadīt rezultātus, gan komentēt, gan vēl visādas citas darbības. Nu, vadījums atkal ļoti spēcīgs izsitiens, bet baltā ildā vidus labajā lūzā. Tagad tā uzreiz uz ātroku skatoties, grūti saprast, kur varētu būt problēma bomba. Jau otrā tuvējā kreisajā stūrī ietiekšā. Nu jā, droši tikai trešā varētu būt. Un trešā varētu sūtīt atkal uz tālo kreiso. Nu, skatīsimies. Jāsāka pirmo. Tur trešo varētu arī iet kombiņā uz 7. Nu, pārmenēja jāapmenēja jāapkvēlētāji. Tas laikāds kaut ko pasūta, To kafiju, to alu. Ivo, tas ir nedaudz viltīgāk. Nu, patīsimies. Jā, Vadims lūks ārā Jumba Key, tātad īsti labi neredz. Nē, vajadzētu redzēt. Nā, jā, redz, trešā bumba iet uz tālo labo stūri. Bet kaut ko pa ceļam aizcēra. Jā, Vadimam kaut kā tieši dotajā momentā spēle nevedās. Nu, Ivo gājas 4. Trešā neiekrit, bet nocenās gan labā atspēle. Nu, Vadims atbildi to pašu. Stāv gan tuvu bortam, kas nedaudz sarežģīja, jo jāsatpā bumbai pa augšu.
Nu jā, un jo. Noslēp aiz 8. Bombas. Tā. Ivo Šmits. Nē, Ivo Ulmans. Pēters Ermans sauc 5-1. Pēters ir vadībā, izstāst, ka tur ir paņemta pauze. Nu, ļoti tuvu. Baltās tā pie 8, bet tādiem sapratās. Jā, nu, izdevās labs, labi žams. Un pat, jā, vēl noslēp aiz 6. Nu. Protams, Ivan izmantos bortu. Tagad jautājums ir neiekrīt. Jā. Vādījumam jātais otrs džams pēc kārtas. Prognoze šim mačam. Nu, teiksim tā. Ivo ir gan labā formā, lai netic, ka viņš varētu. Teiksim, tā pielaist tuvāk par 1-2 frēmiem sev vadījumu. Nu, vienīgi tas, ka beigu rezultāts droši vien būs. Nu, es saku, ka 7-4 varētu būt. Vai arī otrs variants būs 7-2, jo, ja Ivo tu šito frame paņem, nu viņš soļu attālumā un vadīmam, es domāju, paņem 5 frames pēc kārtas, nu, redz, bet, nu, gan vienkāršā situācija tomēr ar Ivo. Nu, mēs skatoties, var redzēt, ka dusmīgs uz sevi. Viņš var piešiņu pie rotklāna. 7. Kreisā skrūve, izēja uz 8. Tā arī notiekās. Bet pavāja. Sitiens uz labu laimu. Atdodas frames. Kaspars Lipčāns saka, ka būs 7-3. Nu, skatīsimies. Es lieku divas vainu. 7-2 vai 7-4. Nu, redzam, ka Ivo ļoti aktīvi cenšas iespaidot objektu balto bumbu. Es objektu balto bumbu. Tā tik sikst uz tuvējo labo stūru. Ļoti labi. Nu, Ivo jau 6-2. Domāju, ka ir ļoti... Teiksim tā, var droši justies. Protams, spēle vēl nav beigusies. Nesaķērās, neaizgāja pietiekami tā. Iepriekšējo? Nu jā, es varēju nu mierīgāt atkārtas. Viss tālu ko devīt. Es domāju, nē. Viņš nesaķērās.
Nu ko, liņā sāksies 9. frames. Ivo kārto rūpīgi rombu. Nu, skatīsim, pēc idejas. Viņš iztīs no sava punkta. Jā, tas kā reiz boksa kreisā mala. Pirmai bumbai vajadzētu iet uz labo vidējo lūzu. Nu jā, šoreiz aizgāja bišķiņ garām. Bet tāpat tās viena bumba ir iekšā. Divi varianti. Taisīt atspēlēt ar pirmo sist iekšā septīto. Bet tad jāstās, kur tā pirmā paliksies. Es vienkārši atspēlu. Nu. Daudz pa biezu. Nu jā, vadības nedaudz pārstīp. Bet iztās, jā. Gana veiksmīga atspēle. Nu, jo jātais masē. Jā, viņš arī vilks apkārt. Nu, noslēpja aiz septītās. Tagad vadījums var izmantot tālo īso bortu. Iedodot kreiso skrūvi un dabūt. Redzē. Tu domā, mēs neredzējām, mēs visu redzējām. Jā, spriežot pēc tā, ka Divo pats sāk piedalīties diskusijā, tad viņš arī jūtās gana droši, ja pirms spēles viņam piedāvāja te pakomentēt viņa darbības. Viņš teica, ka nē, tā nebūs. Jā, nu, tagad mēs redzam tādu snukeru likšanu. Nu, es tā arī siti būtu. Nu, jā. Nē, te izskatās, ka tā bija divi sacenšās, kuram labāk sanāks. Paslēp pirmo. Tāks, pārējos mačos Pēters Ermansons Ivo, tur bija Ulmanis paņemts pārtraukums, joprojām ir 5-1 Ivo vadībā, un Gatis Stāba Aivars Renbergs, tagad rezultāti gan īsti neredzu, bet tā kā skai Aivars ir vadībā, vai 4-2 vai 5-2. Nu, ja tagad no ceturtās būs uztaisīs izgājienu uz piekto, pieliekot, nezinu, balto pie tālā labā borta, tad es domāju, ka spēle ar šo frame arī varētu noslēgties. Nu, tad ir vairākas opcijas vilkt atpakaļ. Es jau mācīcams laist uz priekšu. Vai dot kaut kādu sānu vīnus, lai no kreisā garā borta valtā aiziet uz otru garo bortu. Ivo dos kreiso un visas pat paukšiņu. Izmantos īso to bortu. Nu jā, bet pa spēcīgu. Kā zināms, čempionu klubu galdi. Viņš lūzas met ārā. Taisnā atstāja nevarēja iziet uz piekšu. Jā, nu, ot, mēs arī dzirdam, ka taisnā atstāja nevarēja īsti iziet. Tā rezultāts bija mums fonā redzamā galda ir 6-1. Pēteris visai pārliecinoši. Nu jā, principā šajos divos pāros, bet visos trijos pāros favorīti
arī ir izteiktā vadībā. Nu, jāatdzīst, ka vadībam arī nokļūšana ceturtajam finālam ir gan atzīstams sniegums. Bet, protams, ka es jau tik tālu tic, tad gribas aiziet beigām. Pats ar savām galvām kaus. Nu jā, viņš ir dara un redzami 6-3. 6-3 Ivo iztiens tīrēs, kad Ivo varētu ņemt timeoutu. Nē, Vadim. Nu jā, tas pieļauj, tiksim tā, ja Vadims nākamo šo framer paņem, tad Ivo ņems 5 minūtes pauzi. Lai sakārtotu. Savu spēli. Nu jā, mēs redzam, ka divi ietērpi pie austiņā liek. Sev zināmās mūzikas. Un vītās Ivo ies sevī. Es ar Sivo neko nevaru pateikt, jo viņš nevis sāk atlaist grožus, bet ieiet grožos. Tā, nu pat kā gads paņēma vienu frame atpakaļ no Aivara. Un Ivo ir pēdējais. Jā, 7-1 Pēteris uzvar Ivo. Nu jā, neraksturīgi Ivo, bet nu izstās, ka viņš tiešām pret Pēteru bija bezspēcīgs. Varēja arī redzēt, ka pirms pēdējās 9. bombas Ivo uzmet krītiņu uz galdu tādā veidā, atzīstot Pēteru pārākumu vēl pirms tika izpildīts sitiens. Nu, jācer, ka Divo pievienosies šai test spēlei. Ja pagūsi, pastāstīs, kā viņam tu pašam gāja. Nu, varbūt tās kaut ko arī pakomentēs. Jā, diemžēl arī Reinis šodien bija šeit, bet Ne tajā labākajā kondīcijā. Un cik ātri atnāca, tik ātri ir aizgāja. Vairums biļardisti, kas ir izskatuši dienas laikā, dotajā momentā atrodas sapņos un kokteiļos, uz kuru arī tiek aicināti visi pārējie. Jā, un kā es teicu, kad ir Vadims paņem arī šo frame, rezultāts ir 6-4 un Ivo paņem timeoutu. Nu, vienīgais prognozes devējs Kaspars jau ir zaudējis. Viņa prognoze bija 7-3. Nu, mēs atgriežamies pēc burtiski 3-4 minūtēm.
Welcome to real world. Kamēr šajā tajā frēmā, ne frēmā, bet spēlē bija taimots, jums bija iespēja pavērot Gaza Taubus un Aivaru Renberg spēli, un tur rezultāts ir izlīdzinājies un ir 5-5. Tā kā iet gana līdzīga cīņa. Tiks darīts. Nodosim gan sveicienus, gan... Jā, ceru, ka tu līdzās pievienosies Ivo Ulmanis. Nu, te kārtējā reizi mēs redzam, ka abi spēlētāji nodarbojās ar atspēlītājiem. Nu, Vadīms nokļūdās. Taisīs atspēl, bet sāks lasīt. Tad otrā iet kreisē tālajā stūrī. Droši vien, kad dara atpakaļējo vintu. Trešā ies tur patās. Nē, trešā ies viduslūzā. Jautājums, vai ceturtā iet kreisē viduslūzē vai neiet. Trešā iet. Nē, Ivo īsti nav pārliecināts. Viņš skatās, kur labāk atstāt balto. Būs kāpēc atpakaļējais labais vīns. Jā. Ceturto tiek sūtīt uz labo tālo lūzu. Sacīmāk, ka tiks pasest ar nedaudz septītā. Nē, nu jāstacē piektā, varbūt šim viduslūzu apakšējais labais. Nu jā, sardīto nedaudz padzina uz priekšu. Nu tagad viegli ripinot uz priekšu. Baltā varētu būt, ka tiks apstādināt kaut kur pret bortu. Nu jā, pat neaģripojas līdz bortam, bet nu... Jāstās. Principā jā. Mačs. Nē, vēl nav mačbols. Nu. Jo nepieciešams. Ir nedaudz pa stipri, bet pietiekami, lai nu tagad gan ir matchballs. Jā, Ivo izcīna manis prognozēto uzvaru 7-4. Labi, tikmēr atgriežamies
Vai pārslēdzamies pie otra galna? Noiet, ko rauc, bet tam stāšu. Načāļi, jā, dāl. Ja v načāļi lūšie brāli, ja viņi prašau vaši. Atgan, ka tu rezultāts ir... Pagaidām vēl 5-5. Я честно говорю, на опыте. Не грозили, какой-то не грозили. Я с ним ценчиваюсь, полезно. Вы что, так, а ты без там остался? На отмене. Jā, Pēter, ja mums teikt, ka tā, tu zini, ja mana kārta. Tā, tā, mana kārta, tā mēs tu. Pagad tu astotiekā man īsi. Jā, kura saulē tev mani cilšam? Jūs liekam
Nu ko, pirmā dienas sacensība diena ir noslēgusies, tātad mums ir zināmi rītdienas pusfinālisti. Rītā pusfinālā tiekās Ivo Šmīts ar Aivaru Reinbergu un Kristofers Darbī ar Pēteru Ermansonu. Reportāžu turpinam. Rīt pulkstens 12.30. Tā kā... Kurā lūzā? Pa kreisi! Pa kreisi, davai! Ai, tev vēl jātrenējās, ilgi un dik. Есть контакт. Tu steidzies uz sapņiem? Uz kurieni? Nē. Nu, tāpēc, ka tu nedrīksti.